Jā, labdien! Prieks piedalīties Kultūras akadēmijas rīkotajā konferencē, un patiešām mēs sajūtāmies kā simtgades programmas daļa. Es ceru, ka Nacionālo vēstures muzeju un muzejas kopumā arī kā tādu pamanīja simtgades pasākumu nu, tā teikt, lietotāji, apmeklētāji, baudītāji, viesi. Šodien tas stāsts varbūt daļai mēs varam teikt, jā, nu, pieredzes stāsts, bet es vienlaiks gribētu teikt, ka tas ir arī stāsts par mācībām nākotnē, par to, nu, ko mēs varam no šī visā paņemt līdzi un kādi ir galvenie secinājumi. Nu, konkrētī mūsu gadījumā vēstures komunikācijas jomā. Un, nu, ja mēs ķeramies vērsim pie ragiem, tad, protams, mēs jau redzam, ka jau vairākas reizes šodien citētajā svinību virsmērķī un arī pirmajā uzdevumā, faktiski, ja mēs izlasām, tātad stiprināt Latvijas sabiedrības valsts grib piederību sajūt valstī, mīlestību pret zemi, rosināt pašorganizējošas procesus un sadarbību, Un tālāk lasam aktualizēt Latvijas vēsturi, godinot valsts dibinātājs, pieminot notikumus, kas ietekmēš valsts izveidu, nostiprinot izpratni par valstiskumu kā likumsakarīgu ilgstošu attīstības rezultātu. Nu, te nepārprotami redzams, ka vēsture ir bijis, nu, kaut kur varam teikt, viens no mērķiem. Otrakārt, un varbūt, nu, iespējams pat lielākā mērā, arī viens no līdzekļiem, jeb instrumentiem, vai nekas tiek likts priekšā, lai stiprinātu piederību valsts grib patriotismu un visu to, kas šajā virknītē ir nosaukts. Protams, nu, varam teikt, ka vēstures nu, tāda instrumentalizācija noteikti politikas mērķu īstenošanai vienmēr ir diskutabla, vai ne, jo Nu, tādos gadījumos, jo sevišķi tādas patvaļīgas interpretācijas varbūt apzināti ignorē vai pārveido vēstures zinātnes, kā zinātnes secinājums izpētes rezultātus faktus. Nu, un tādēļ varbūt vēsturnieki pret tēzēm, teiksim, veicināsim patriotismu, nostiprināsim apziņu un tā tālāk mēdz izturēties arī piesardzīgi, jo ciena pārliecību, ka vēsture var arī nekam nekalpot un būt vērtība pat par sevi, kā zinām, kā akadēmiska disciplīna. Bet tai pašā laikā, protams, kultūrā vēsture visplašākajā veidā tiek izmantot kā tāds instruments, kā skatījuma veids, kā brilles, ar kurām skatīties uz pasauli, iedvesmotos jaunradēji, un tas pats par sevi nav nekas slikts, ja tas nu, kaut kādas visai nenoteiktās robežas nepārkāp. Un, protams, ka simtgades programmas kontekstā tas tika ļoti aktīvi un plaši izmantots. Un, ja vēsturei kā mērķim, respektīvi vēsturei kā akadēmiskajā disciplīnā, galvenais ir pati problēma, nu, kā jau zinātnē, vai ne, un tās risināšana ar noteiktiem avotiem un metodēm, tad tur tādā gadījumā šai te komunikācijas komponentē varbūt ir tikai tāda piedevas loma, primāri tur ir akadēmiski zinātnes kritērija problēmas, nozīme tēmas, nozīme un tā tālāk. Nu, un tā komunikācija faktiski ir sabiedrisko attiecību jautājums, nu, kā nokomunicēt vienu zinātnes, vēstures zinātnes projektu. Ja runājam par vēsturi kā līdzekli vai instrumentu vai šo skatījumu veidu, tad protams, ka varbūt nemazāk svarīgs, vai varbūt pats galvenais ir šī te pati stāsta izstāstīšana, tas, kā stāsts izskan. Un tas nav nekas neparasts runājot par vēsturi un pats vēstures nosaukums. Un mēs padomājam, kā vēsturi sauc dažādās valodās, tad nu, lielākajā daļā no tām šis ir vārsts ir radies no vēstīt vai stāstīt, vai tā būtu gešihte vai istorija vai history vai vēsture no vēstīt, tātad primāri tas ir par komunikāciju, par šī stāsta izstāstīšanu dažādos veidos. Nu, mēs varam teikt, ka ar kaut kādu sastruktūrētu stāstu par pagātni mēs mēģinām paplašināt šodienas izpratnī, varbūt stādīt to priekšā šodienas sabiedrībai iepriekšējo paudžu devumu, izkopt vēsturisko atmiņu un tā tālāk. Nu, un šādā gadījumā tikko kā vēsturi tiek instrumentalizēt ārpus zinātnes mērķa, atrisināt kādu pagātnes problēmu jautājumu, skaidrs, ka neapējami svarīgi ir pati šī stāstīšana, komunikācija un veidi, kā tas tiek darīts. Un tāpēc es varbūt vairāk tieši par šo vēstures komunicēšanu, ne tik daudz par simtgades pienesumu varbūt vēsturei pētnieciskā jomā nozīmē, kas bez šaubām arī bija,
Bet, manuprāt, tāds varbūt daudz būtiskāks pieredzes nu, tālāk kultūrpolitikas plānošanā, mantojuma institūciju darbībā, varbūt ir tieši runājot par šo vēstures komunikāciju plašākā nozīmē, skatoties uz to, kā, nu, kā skatījumu veidu uz pasauli. Nu, atgādinājumam varbūt nu, tādi daži fakti par simtgades programmu un vēsturi, nu, te tikai varbūt pats tāds redzamākais un būtiskākais. Tās ir gan šīs te pasākumu lielu pasākumu programmas noteiktu vēsturisku notikumu gaddienās. Tas bija Latgales kongresa simtgada, Latviešu pagaidu nacionālās padomes dibināšanas simtgade, Cēsu kaujas un Cēsis, tātad pagaidu valdību Liepāja un Liepāja, par ko tātad būs atsevišķi stāsts. Katrs no šiem lielu notikumiem bija balstīts nu, noteiktā nepagātnes faktā notikumā svarīgā procesā. Nu, un izpelnījās vienmēr arī izstādi, attiecīgi pilsētu muzejos un visu to programmu, kas bija nu, katrā šai vietā saorganizēta. Nu, protams, mazliet sīkāk tālāk arī par 68 muzeju kopīgi veidoto izstādi Latvijas gadsimts, par to es arī mazliet detalizētāk. Veseli virknē atsevišķu citu lielāku, mazāku vēstures mākslas izstāžu ekspozīciju projektu dažādos muzejos Rīgā un ārpus Rīgas. Jau vairāk kārt izskanējis šajos gados, ja tātad simtgades programmas laikā, gan šī te 16 pilnmetrāžas filmu sērija, nu, kuru tātad visu fokus tā vai citādi bija nu, vēstures virzienā vērsts. Nu, es domāju, ka būtisku fonu radīja arī šī te romānu sērija, ko ir vērts atzīmēt, kas arī rosināja domāt par vēstures pagātnes notikumiem un individu tajā. Nu, un ļoti būtiska, manuprāt, lieta, kas arī ir jāpiemin, ir šī programma medijos, kas tomēr visos simtgades norises, pasauku norises gados bija aktīvi cieši sabiedriskajos medijos un bija pieejama, patiešām redzami pieejama kvalitatīva populāra zinātniska informācija par vēsturiskiem notikumiem un procesiem un turklāt dažādos formātos, gan tekstuālos, teiksim LSM, piemēram, sabiedriskā mediju portālā, vizuālos, audiovizuālos un tas, Un tas arī ir bija ļoti būtiski un redzami, un tas veidoja šo kopējo panorāmu, mēs domājam par vēstures skaidrošanu, vēstures komunikāciju. Nu, pirms pārējiem varbūt pie tādas plašākas ainavas, es īsi gribu... Mēs redzam, ka tu mums ir atpakaļ. Jā, mēs uz mirkli tevi pazaudējām. Jā, mums... Dzirdiet, es mēģināšu Jā. Atkal dalīties ar ekrānu. Es, protams, neesmu pārliecināts, cik tālu, kā teikt, jūs stāstu dzirdējāt, bet nu, mēģināsim iet tālāk. Nu, tātad pavisam īsi ieskicējot Latvijas gadsimta pieredzi, jā, es, tas, ko es minēju, paliku pie tā, vismaz savā ekrāna pusē, ka tas ir būtisks kā sadarbības projekts pieminēšanas vērts un arī šādā ziņā tam notikti pieredze. Tas tiešais aritmētiskais rezultāts, ko es ceru arī redzat uz ekrāna, ir vairāk nekā 76 tūkstoši apmeklētāju, ieskaitot arī šo te pandēmijas mēnešu tukšumu izstādes norises laikā no 18. gada 4. maija līdz 2021. gada maijam. Nu, un uz vēstures izstāžu apmeklējumu fona es gribētu to vērtēt kā salīdzinoši labu rādītāju. Varbūt kādam tas kontekstā, varbūt ar vienu otru mākslas izstādi izklausās pieticīgāk, bet katrā ziņā tas, ko var teikt, ka simtgadēs šajā centrālajā gadā, 2018. Gadā, nu, gandrīz uz pusi palielinājās Nacionālā vēstures muzeja apmeklētājs skaits, nu, kam mēs vēl šiem skaitļiem varam pilot arī citu muzeju piedāvājumu lietotājs, ne tikai Latvijas gadsimt, un tā, tas bija, nu, teiksim, nozīmīgs intereses kāpums. Vēl svarīgie tendence ir augstais vietējo individuālo apmeklētāju īpatsvars, un es domāju, ka tas kopumā atbilst vai atbilda simtgades uzstādījumam par plašāku iedzīvotāju grupu ieinteresēšanu. Vēl viena lieta, kas mūs iepriecināja, domājot par vēstures komunicēšanu, bija vietējo grupu apmeklējums neskaitot skolas, kas, nu, teiksim, ir parasti tāds dominējošs grupu apmeklētāju vairākums. Un tad
pozitīva tendence, varbūt ne ļoti masveidīga, tomēr bija gan, teiksim, darba kolektīva, gan ģimenes, draugu kopas. Nu, mēs varam teikt, ka vēsture nebūtu nevienkārši, nebūtu neviegli uztverama tēma, kas nu, prasa priekšzināšanas kontekstu, lai tu sāktu asociēties, lai nu, teiksim, tas kļūtu interesanti un tu varētu šajā vēstījumā tā teikt, piedalīties un kaut kādu interesi no tā grūtu un zināšanas. Nu, tomēr tas tika izvēlēts nu, kā galamērķis un teiksim, tāds kolektīvs galamērķis nu, ģimenēm vai lielākām grupām vai arī piedaloties nu, kādā no izstādes pasākumiem. Nu, un tad bez tā tiešā izstādes piedāvājuma ir ārkārtīgi plašs pasākumu, blakus pasākumu klāsts. Un tam arī ir liela nozīme, es gribētu teikt, ka gan šīm te lekciju pasākumiem, gan tematiskām ekskursijām, gan arī valsts svētku pasākumiem dažādos formātos, tostarp bija muzikāla ekskursija brīvības dziesmas, teatrāls uzvedums valsti dibināsim rīt, kas izspēlēja, nu, teiksim, šo te valsts dibināšanas norises rekonstrukcija izstāžu telpās, ja, teiksim, tas viss, nu, teiksim, katrai ieinteresētajai auditorijai radīja tomēr šo asociāciju nu, ar tādu svētku svinēšanu, būšanu kopā muzejā, nu, iedziļināšanos varbūt tajā pirmbūtībā, ko mēs tad gal galā svinam, kas ir tas, kas ir šo te svinību objekts. Nu, ir arī, protams, varbūt cita veida produkti līdzās tam, katalogi, izdevumi, arī mobilā versija sadarbība ar Ārlietu ministriju un tā tālāk. Ja, tad kopumā gana vērienīgs pasākumu kopums. Nu, teiksim, jautājums tālāk, nu, mēs varam skatīties un uzdot jautājumu, kā to izvērtēt un kā vispār izvērtēt vēstures komunikāciju, un jo vēl ir vairāk simtgades kontekstā. Es domāju, ka viena lieta ir, protams, skatīties uz katru atsevišķo projektu, kā es tikko mēģināju ieskicēt, kāds tas ja, vēstures jomā viens no projektiem notika. Un tur, protams, mēs varam redzēt katrā atsevišķā projekta ieguvumus, kļūdas, problēmas, plus un mīnusus. Arī raugoties uz Latvijas gadsimtu, izskanēja atsevišķas kritiskas piezīmes, teiksim, par satura izvēlēm, lielo eksponātu skaitu un tā tālāk un tā tālāk. Un saprotot, ka tā ir būtiska pieredze, mēs arī veidojām publisku Latvijas gadsimtu projektu izvērtējumu pasākumu, speciāli konkrēti šim projektam, nu, lai, teiksim, apkopojot gan šos te apmeklējumu rādītājus un atsauksmes, gan arī aicinot ekspertus no malas. Un es domāju, arī citos gadījumos par valsts simtgads ietvaros radītiem vēstures komunikācijas pasākumiem, katru atsevišķi mēs varam, vai varbūt izstādēm konkrēti domājot, mēs varētu atrast veselu virkni profesionālas kritikas punktus vai uzslavu punktus, kurus izteikt un tā tālāk. Ja, bet es domāju, ka simtgades gadījumā, un tas ir ļoti svarīgi katrai nozarē, un vēstures komunikācija, un vēstures nodaļa nozarē, muzeja un izstādes, nebūtu nebija varbūt vienīgās, mēs varam par katru no šīm jomām un būt arī nepieciešams varbūt gan institūcijām, gan arī varbūt konkrētākām nozarēm vērtēt, un tas ir arī daļai noticis. Nu, kas ir šīs te veiksmes un neveiksmes, bet es domāju, ka tik vērienīgas programmas sakarā, kāds bija Latvijas valsts simtgades programmas piedāvājums, un tad skatoties uz šo vēstures komunikāciju, ir nu, tādi ļoti būtiski secinājumi par to, kā tieši pasākumu programmu kopumā, kā pati pasākumu iedarbība radīja pamudinājumu iesaistīties, iedziļināties, interesēties. Ja, tātad es gribētu teikt, ka tieši šis kultūras piedāvājuma mediju telpā pieejamās informācijas miedarbības faktors varbūt šajā vēstures komunikācijā nospēlēja ne mazāk būtisku lomu kā katrā atsevišķā projekta kvalitātes, kuras, kā es teicu, ir jāizvērtē, par tā mēs varam diskutēt par veiksmēm un neveiksmēm un tā tālāk. Bet tieši šis plašākais skatījums kā programma kopumā palīdzēja komunicēt vēsturi, manuprāt, ir ne mazāk svarīgs.
Jā, tātad, ja mēs skatāmies, kas notika apkārt katrai ekspozīcijai, es nezinu, ņemam, piemēram, ekspozīciju Valkā, nu, mums tā ir jāskatās kopsakarā ar to, kā kopumā tur tika svinēta, komunicēta Latviešu pagaidu Nacionālās padomes 2017. Gada nogalē, jā, tur bija vesela virkna mediju piedāvājumu, uzvedums, konferences un tā tālāk, un tas tam vēstures komunikācijas galamērķim, cilvēkam, kas to uztver, lasa, to iepazīstās, ir šis te kopums, šis informācijas kopums ir tas, kas veido vai neveido priekšstatu par šī konkrētā notikuma nozīme. Mēs varam pacelties varbūt vēl vien solīt augstāk un ņemt klāt jau šeit minēto varbūt filmu programmu vai romānu sēriju. Es domāju, ka arī šo vēstures tēmu klātbūtne tajā bija ārkārtīgi nozīmīga kopējās intereses stiprināšanā. Nu, bez šaubām izskanēja jautājumu, nu, kas tad pēc filmu noskatīšanās, kas tad īsti notika šajā 1906. Gadā, kas bija ar šiem latviešu strēlniekiem pēc dvēseļu puteņu noskatīšanās, nu vai piemēram, vai Kārlis Zāle patiešām bija tāds, kāds Imants Strats viņu uzbūra filmā, ja, un tā tālāk, un tā tālāk. Tātad, Tas ir ārkārtīgi būtiski tieši šī pasākumu kopuma, kā kopuma izvērtējuma nozīmē, mēs domājam par vēstures komunikāciju. Pavisam īsi, varbūt vēl savalkot kopā un skatoties no šāda skatu punktu, kādas bija varbūt simtgads pieredzes vēstures komunikācijas laukumā. Viena lieta, kas manuprāt bija pozitīva, bija tas, ka simtgadi parādīja, ka vēstures komunikācija vai vēstures izmantošana cita kultūras piedāvājuma radīšanā nenozīmē, teiksim, kaut kādu vienkāršošanu, būšanu par piedevu, trivializāciju, primitivizāciju un tā tālāk. Es domāju, ka ļoti maz gadījumos vēsture spēlē tādas romantizētas dekorācijas, lomu, kaut kādu saukļu patriotismu tā tālāk, un es gribētu uzteikt arī, nu, teiksim, arī citu jomu norišu veidotājs, ka tomēr ar diezgan lielu atbildību pret šo saturu izturējās. Nu, es nezinu, piemēram, mēs varam teikt, dvēseļu putenim bija atsevišķu mājasla par milzīgu fotogaleriju kopumu par latviešu strēlnieku vēsturu skaidrojumiem. Tiešām ļoti kvalitatīvi izskaidrot materiālu. Un tas pats attiecas arī uz šiem te komunikācijas materiāliem, sabiedriskajos medijos, kas pavadīja katru būtisku notikumu, un tad mums ir varbūt, tā teikt, vieglāka satura, vieglāka formāta pasākumi, kas, nu, kas šo te aktualizē padara interesanti plašākai publikai, vai tā ir vēsturiska rekonstrukcija, vai uzvedums, vai koncerts, vai kas tam līdz. Otra lieta. Un tas ir saistīts, arī, es domāju, ar ļoti būtiski nākotnē, domājot par kultūrpolitikas plānošanu. Tas ir šis vērienīguma moments. Nu, piemēram, runājot par pašu Latvijas gadsimtu, šim projektam nebija būtiski plašāka resursa reklāmai un publicitātei. Tātad, protams, pats projekts bija vērienīgāks, neapšaubām, jā, kā izstādes projekts. Bet tur nebija tikpat kā nemaz komerc reklāmas vairāk kā citkārt, bet šis kopējais fonds, kopējais vērienīgums visai šai pasākuma programmai rādīja šo interesi. Jā, tātad tam bija pievērsta mediju uzmanība, tam bija pievērsta ar to sabiedrības uzmanība. Mēs domājam par to, kā mēs svinēsim valsts svētkus, kā mēs pavadīsim šajā plašajā piedāvājumā nu, šīs valsts svētku dienas vai brīvdienas vai un tā tālāk. Un nu, tas bija ārkārtīgi svarīgs efekts, un arī dažādi institūcija iesaista tajā, jā, tātad no šiem medijiem līdz teiksim, publiskās diplomātijas programmai, par ko mēs dzirdēsim sadarbību. Tas jau šeit ir daudz minēts, un es domāju, ka šeit tas tikai es varu atkal pieminēt, ka tam ir liela nozīme, lai gana vērienīgi komunicētu saturu un domājot tieši par vēsturi, kas ir sarežģīts saturs, kurā ir jāieinteresē, nu, teiksim, jāspēj pārliecināt, ka uz to ir vērts atnāk pavadīt laiku iedziļināties un domāt līdzi. Un es domāju, ka arī šī iespēja piedalīties kā tāda, kā mērķis un daudzveidība, kā mēs arī šeit dzirdējam no šī te pasākuma plānošanas viedokļa, arī bija ārkārtīgi svarīgi, jo tas deva iespēju veicināja nu, tādu dažādu komunikācijas formātu veidu,
kā stāstīt par vēsturi izvēli, un tas bija būtisks iegūms. Un es domāju, arī nākotnē, ja mēs raugāmies nu, un domājam par to, ka ir nepieciešams stiprināt vēstures izpratni, apziņu un tā tālāk, tad nu, ir jānodefinē, kāds tad ir šis te galamērķis, un būtu maldīgi uzskatīt, nu, piemēram, ka adekvāts vēstures zinātnes finansējums spēs, nu, teiksim, stiprināt, nu, kā dažkārt projektos tiek rakstīts, stiprināt izpratni par sarežģītiem pagātnes jautājumiem sabiedrībā. Visticamāk, bez speciāliem šiem te komunikācijas valodas rīkiem, veidu, kā mēs to ietērpjam filmā, populāra zinātniskā grāmatā publikācijas, ir, ja tas nenotiks. Ja, tātad, ja mūsu mērķis ir komunicēt to plašai sabiedrībai, tad mums ir vajadzīgs šis vērienis sadarbība, daudzveidība, lai šo vēstures saturu spētu efektīvi izstāstīt. Un es domāju, ka ir būtiski, ka nu, tas secinājums, ka to var paveikt, ka to var izdarīt, ka var ieinteresēt nu, teiksim, lielāku auditoriju par šo sarežģīto tēmu, nekā tas ir ierasts. Noslēgumam vēl, ja minūtīties varu pie šī pakavēties pie šiem ieguvumiem un pieredzēm, tad pirmā lieta, tas, ko es tikko minēju, jā, par šo vēstures izpratnes stiprināšanu kā kultūrpolitikas mērķi, ir svarīgi nodalīt, jā, tad mēs ieguldam kurā virzienā, vislabāk abos, gan šajā akadēmiskajā vēstures pētniecības veicināšanā, gan tad domājam arī paralēli uzreiz par šiem vēstures komunikācijas rīkiem, kā tie notiks un vai tie būs pietiekami vērienīgi. Otrs ir šis te programmas faktors, un šeit arī šodien jau vienreiz izskanēja šis Rīgas Eiropas kultūras galvaspilsētas faktors, kas bija cits līdzīgs kop dažādu kultūras piedāvājumu pasākumu kopums. Arī tas, manuprāt, bija efektīvs, un mums arī bija šī projekta ietveros muzejā izstāde, kas bija ļoti labi apmeklēta uz visu šī kopējā, arī, kas notika citu pasākumu ietveros un kopā ar citiem pasākumiem, un tas strādā. Šodien cilvēkam ir vajadzīga šī te notikuma sajūta, vērienīguma sajūta, par to runā, par to stāsta mēdī, tas ir klātesoši sociālajos mēdījos, un to var dabūt šajā mērķtiecīgi veidotā valsts finansētā programmā, nu, kur ir pietiekami daudzveidīgs piedāvājums. Nu, un tas pēdējais punkts un vai aicinājums, nu, kas man, protams, ir jāpasaka, ir tas fakts vai jāatgādina, ka vēstures komunikācijas pasākuma plašajai auditorijai, mēs skatāmies, jā, tas ir ļoti veiksmīgi, mēs to gribam atkārtot, tas nevar pašfinansēties. Šie sarežģīto jautājumu skaidrošanas veidi filmās, grāmatās, izstādēs ir dārgi, salīdzinoši, un, nu, teiksim, tas nebūs peļņas objekts atdeve ir iespējama, kā mēs redzējām, ir iespējams kāpināt apmeklētāju skaitu ieinteresēt radīt mūsdienīgu saturu, bet, nu, mums ir jāizraisa sabiedrībā pieradums pie tā, kā arī Latvijā šeit var būt kvalitatīvs piedāvājums par vēsturi, vien mūsdienīgi izveidot izstādē ar labu dizainu, kas varbūt nemaksā 5, 10 vai 20 tūkstoši, bet maksā 50 plus tūkstoši. Bet nu, tas mudina interesēties par to, kas mēs esam. Un, nu, jā, tas ir mūsdienīgā valodā tādā, ko mēs to kādā, to mēs esam redzējuši, varbūt ārzemju muzejos, nu, kurus mēs abrīnojam. Nu, mēs, piemēram, varam teikt, ka vienmainīgā izstāde Igaunijas Nacionālajā muzejā, nu, teiksim, pēdējā maksāja 300 tūkstošus eiro, un, protams, ka tur ir gan muzeja ieguldījums, gan valsts, gan citādu finanšu instrumentu ieguldījums, nu, un šī izstāde ar vērienu ir sarīkota notiek un tā tālāk. Tā kā, nu, tas varbūt ir ceļamaizēji tālāk, domājot par vēstures izpratnes stiprināšanu, kas ir bieži izskanējis kā saukurs, nu, un kultūra un politikas plānošana. Paldies! Paldies.